Re, viss ēters ir te! Šodien ir ceturtdiena, un kā ierasts, tā ir diena, kad ir noteikti Saeimas sēdes. Un šobrīd sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti, lai uzzinātu vairāk. Jā, viņa jau ir Saeimas namā. Labrīt, labrīt. Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien Satversmes tiesas 25. Jubilējas gads kārtā Saeimā būs jālēm par Satversmes tiesas tiesnešu amatu kandidātes Irēnas Kucinas iecelšanu amatā. Un sarunai mums pievienojas Saskaņas deputāts Aleksandrs Klementjevs. Labrīt, un sakiet, vai atbalstīsiet Kucinas kundzes kandidatūru? Labrīt. Jā, iznāca tā, ka mēs gandrīz uz sesijas beigām visus savus grūtus jautājumus pacēlām. Un gribam atrisināt šogad, lai jaunā gada neiebrauktu parādiem. Atgādāsim, ka jau septembrī Saeimai vajadzēja lēmt par viņas atcelšanu. Jā, par to jā, visu laiku bija atlikts jautājums, tāpēc, ka nebija skaidrības, vai nebūs kā iepriekšējais reizes, kad kandidāti nesavāc 51 balss uzreiz, kā pieprasa Satversme. Jūs ziniet, mums nav nekādas pretenzijas pret Kucinu kā pret profesionālu. Visi viņu zina un padomas, ko viņi dot prezidentam arī ļoti vērtīgi, bet šodien mēs uzskatām, ka šajā procesā par izvirzīšanu bija pieļauta kļūda, tas varēk ir problēmas tieslietu ministri un ministra kabinetam, sakarā to mēs nebalsosim vispār, ar to pausim savu viedokļu, ka ja mainīs procedūru, ja būs iespēja konkursā izlasē atrast labāko, un ministra kabinets virzīs ne to, kas viņam patīk, bet tas, kas labākais, tad mēs arī varēsim piedalīties procesā. Jums ir iebildumi pret valdības izvēli, jo Kucinas kundze ir valdības virzīt kandidātu? Mēs vairāk problēmas pret procedūru. Cik mēs saprotam, arī juridiskā komisija runāja par procedūru, ka viņa bija pārkāpta un nepatīk, ka ir aizdomas, ka šī procedūra bija izveidota tā, lai mēs vai viņi zinātu jau savu rezultātu un kandidatūru, kur virzīs uz parlamentu. Sakarā to, ka mēs uzskatām, ka tas nav godīga konkurence. Jo šodien izskanēja, ka arī valsts prezidents ir zvanījis vairākiem deputātiem un interesējies par atbalstu Kucinas kandidatūrai, vai arī ar jūsu frakciju ir notikušas kādas sarunas vai kādas aizkulisēs runas par to, ka būtu jāatbalsta viņas iecelšana amatā? Nē, pret mūsu frakcija bija ļoti korekti. Mēs zinājām, kas notika parlamentā, protams, ka kulāros mēģina, es nepateikšu ietekmēt, bet izskaidrot pozīciju. Un tāpēc tas mums nepatīk. Ja mēs grūnājam par atklāt... Un šās dienas balsojumu? Es domāju, nē, bet šoreiz bija visi mierīgi, un mēs gaidījām to momentu, kad juridiska komisija sagatavos lēmu un izvirzīs viņu uz plenarsēdi. Nē, bet iepriekšēja sarunas un runas, un tas baumas, tas nedot šodien mums pārliecību, ka mums vajag šodien balsot par. Vēl viens jautājums, kas skar no jau jūsu bijušo partijas biedru Jāni Adamsonu, par viņu izdošanu kriminālu vajāšanu apsūdzības diezgan smagas, spiegošana, nelikumīgi ieroči glabāšana un arī krāpšana nelielā apmērā. Kā balsosiet? Jā, ļoti grūts lēmums šodien. Es Jāni Adamsonu atceros vēl no 98. Gada un bija cienīgs iekšēt ministrijas pārstāvus ministrs. Bet šodien mana frakcija pieņem lēmumu, ka mēs balsosim pret. Jūs pateiksiet, kāpēc? Tāpēc, ka mums ir līdz pēdējiem cerība un ticība Adamsonam, ka viņš nav vainīgs, tāpēc, ka viņš visu laiku par to informē. Un ja jauna konservatīva partija bija pret izdošanu Juraša gadījumā un balsoja pret, un redziet, tiesa pirmā instancē attaisnoja Jurašu, mēs nevaram šodien bez tiesas spriedumu pateikt, ka Adamsons ir vainīgs. Tāpēc mēs balsojam pret, cieņa pret viņu vārdu. Es ceru, ka viņš nepivils un pierādīs savu nevainību tiesā. Un vēl kāds būtisks jautājums arī gan Saeimas deputāti, gan arī mēs žurnālisti saskaramies ar to, vienāk uz ielas cilvēku glābt un mēdz izteikt draudus, un šodien Saeima lems par šādu ierosinājumu par draudu izteikšanu turpmāk paredzēt administratīvu atbildību. Vai atbalstīsiet šādu? Jā, atbalstīsim, tāpēc ka šodien notiek sabiedrība ļoti dīvainas lietas, un es saprotu tā, ka pandēmija un to, ka mēs nekomunicējam normālā režīma, iedzina cilvēki stresā, es saprotu, ka mēs pēc tam iemācīsim dzīvot pa vecam un nebūsim tik karavīgi viens pret otru. Cilvēki nav vainīgi. Bet šajā konkrētā situācijā tas agresīvi vajag noņemt, lai tā neizietu līdz kaut kādai nopietnam sekām. Tāpēc, lai labāk mans stāv, es ceru, ka viņi neizmantos, nebūs piespiedzes sodi, bet disciplinēt cilvēkus ar kaut kādu tādu rāmjiem vajadzētu. Paldies jums par sarunu. Kolēģi.